klaiņojošu suņu un kaķu problēma Madonas novadā būs atrisināta jau tuvāko mēnešu laikā. Proti ar privātu iniciatīvu un pašvaldības atbalstu darbību uzsāks pirmā dzīvnieku patversme novadā. Ieceru īstenot uzsākusi dzīvnieku aizsardzības biedrība un viens no tās pārstāvjiem Madonā dzīvojušais Mirko Honiš ir piesaistījis atbalstu arī no Vācijas. Es pats jau 20 gadus darbojos dzīvnieku patversmē Vācijā, un mani biedra naudas maksājumi tiek novirzīti dzīvnieku aizsardzības biedrībai Latvijā. Priekšlikumu par patversmes ierīkošanu šeit mani vācu kolēģi uztvēra ar sajūsmu, un tā mēs nolēmām ķerties klāt. Liels prieks ir, ka tomēr ir uzradušies cilvēki no vācu puses, kas iegulda savus līdzekļus, savu darbu šajā pasākumā. Jo, nu, pašvaldība viena pati šāda apmēra un šādām visām, teiksim, kādām skaistām suņu kaķu mājiņām, ja, teiksim, nu, tas noteikti nebūtu tik ātri iespējams. Šobrīd patversmē ar vāciešu palīdzību ir uzstādītas suņu novietnes, bet pēdējais sūtījums ir kvalitatīvas koka kaķu mājiņas. Pašvaldība patversmes izvietošanai atvēlējusi bijušās Praulienas pagasta ūdens attīrīšanas stacijas ēkas, kur jau ir ierīkotas komunikācijas. Jo šeit nebija ne ūdens, ne kanalizācijas, ne elektrības. Pirmais, ko mēs sakārtojam to, pēc tam sāka veidot laukumu priekš suņu voljēriem un šīm kaķu mājiņām, kur mitināsies šie pamestie vai kleņojušie kaķi un suņi. Bez patversmes funkcijas topošajā teritorijā plānots ierīkot arī dzīvnieku pansiju. Daudz latviešu tagad dodas darbā uz ārzemē mēnešiem ilgi, bieži vien nezina, ko iesākt ar saviem mājdzīvniekiem. Mēs dodam iespēju savus suņus un kaķus nodot pie mums pansijā par samaksu, jo ar ziedojumiem vien nav iespējams darboties. Dzīvnieku draugu lielākais sapnis ir, lai patversmi krātiņi būtu tukši, taču, lai arī sabiedrības attieksme pret dzīvniekiem uzlabojas, vienmēr atrodas kāds, kam nav gādīgu māju. Dzīvnieku aizsardzības stāvoklis ir uzlabojies. Kas pietrūkst, tā ir izpratne, kā pareizi izturēties un kopt dzīvniekus. Mūsu ideja ir uztvērta ar lielu atsaucību. Cilvēki labprāt ziedo, mēs balstāmies uz šiem ziedojumiem, bez kuriem mēs, protams, nevarētu pastāvēt. Perspektīvā, ja mēs gribam, teiksim, tā kā mēs ar Mirko esam cerējuši, ka šeit būs aptuveni līdz 20 suņiem varēs izmitināt un kādas 11 kaķus, tad noteikti mums arī vajadzēs piesaistīt klāt kādu pašvaldības līguma strādnieku cilvēku, kas arī šos suņus un kaķus atvedīs uz šo patversmi nodoti ne tikai no pilsētas, bet arī no citiem lauku pagastu ciemiem, jo tā aktualitāte nav tikai pilsētā, protams, tā ir lielāka aktualitāte pilsētā nekā lauku pagastos, bet arī ir gadījumi, kad laukos kleģņo suņi un kad viņus vajag savākt un atvest, un tad noteikti šī puse būs jāpaņem tomēr pašvaldībai. Darbi ieiet finiša taisnē, atlicis vēl izbūvēt karantīnas novietni un veikt teritorijas apzaļumošanu. Veiksmīgas sadarbības rezultātā Latvijā būs par vienu drošu mājvietu dzīvniekiem vairāk.